Čau, draugi! Jaunums no Milwaukee. Bet pirms mēs sākam, ja tu vēl neesi parakstījies uz manu kanālu, tad paraksties, uzreiz ieliec laiku šim video un mēs turpinam. Figūrzāģis 12 voltu sērijā, kurš jau ir fuel. Tas nozīmē, ka instruments ir aprīkots ar bezoglīšu dzinēju. Svars ar akumulātoru ir aptuveni 1,7 kg, ir aprīkots ar 6 ātrumiem. A ir automātiskais režīms, vēlāk parādīšu, kā tas darbojās. Un tad ir 1., 2., 3., 4. un 5. ātrums. Jūs varat mainīt gājienu intensitāti no 800 līdz 3000 gājienu minūtē. Zāģa asmeņa gājiena garums ir 22 mm. Ražotāja noteiktais maksimālais zāģējuma dziļums koksnē ir līdz 70 mm, alumīnijā un tēraudā līdz 3 mm. Ražotājs apgalvo, ka ar vienu 4-ampērīgu akumulātoru, 19 mm OSB loksni, šis mazulīts var nozāģēt 24 metrus. Jāsaka, ka gana iespaidīgs rādītājs priekš šādas klases figūrzāģi, pie tam 12 voltos. Zāģi iespējams ir sagāst 45 grādos uz vienu pusi un 45 grādos uz otru pusi. Šeit pēdā nāk seškante, kuru izņemot ārā. Šeit ir tāda skrūve, ar kuras palīdzību jums ir iespēja noregulēt šo pēdu, kādā liņķī jūs vēlaties zāģēt. Ja godīgi jāsaka, man līdz šim vēl nav skaidrs, priekš kam uzņēmumi vispār ražo šo iespēju sagāzt zāģēšanai liņķī figūrzāģi. Bet nu, tas ir cits stāsts. Šeit uz korpusa ir uzlādes indikators, kur ieslēdzot instrumentu var redzēt, cik ir atlicis akumulātoru uzlādes līmenis. Melnā daļa instrumentā ir izstrādāta no gumijas un sarkanā daļa ir plastmas. Jāsaka, kad ergonomika un šī te daļa, kur pamatā tiek turētas rokas darba procesā, vai nu jūs zāģējat ar vienu roku vai arī ar abām, šeit ir izveidots ļoti, ļoti ergonomiski. Esmu zāģējis ar dažādu ražotāju figūrzāģiem un jāsaka, ka šis Milwaukee figūrzāģis ir viens no ērtākajiem vispār, kādu man ir nācies lietot. Par ergonomiku šeit ir padomāts, kaut vai ja paskatīsieties šeit rokturim ir šāds izliekums, kur meistars uzliekot savu roku, šīs te izcilnītes smuki iesēžas plaukstas iedobē, un tādējādi jums ir ļoti ērts satvēriens un ilgstoši strādājot, jums roka negurs. Instrumentam ir pieejams divas komplektācijas. Viena komplektācija, kurā nāk pats instruments, rezerves asmenītes, putekšsūcēju nosūkšanas adapteris, kartona kastē. Savukārt otra komplektācija, jeb pilnā komplektācija, ir instruments, 12 voltu 2 ampēru akumulators, 4 ampēru akumulators, akumulātoru lādētājs un HD kaste. Vēl kā jauninājums tieši 12 voltu sērijas figūrzāģim no Milwaukee ir šie te pretizrāvuma ieliknīši, kas nāk stiprinājumu šajā te figūrzāģa pēdā. Līdz ar to, zāģējot kādu delikātāku materiālu, jums ir iespēja maksimāli samazināt izrāvumus, ko veic zāģa asmenis nākot ārā no materiāla, kuru jūs zāģējat. Šie plastmasiņi ir maināmi un iegādājami atsevišķi kā aksesuāri. Vēl laba lieta, kas patīk man šajā instrumentā, ir šī te mīkstā plastikas pēda, kas pasargā materiālu zāģēšanas procesā no skrāpējumiem. Ja nu jums viņu nevajag, jūs varat ērti viņu noņemt nost. Arī šī daļa, kā redzat, ir veidota jau ar tādu kā plastmasas ielikni, kurš ir nedaudz izvirzīts no šī te alumīnija korpusa, un tādējādi arī vieglāk slīd pa zāģējamo materiālu un mazāk viņu skrāpē. Bet, ja jums ir jāzāģē īpaši jūtīgu materiālu, tad jūs uzliekat atpakaļ šo te pēdas aizsargu. Un apstīsim pašu instrumentu nedaudz tuvāk. Vienā pusē ir ieslēgšanas izslēgšanas slēdzes. Zem ieslēgšanas slēdža ir pendels svārsta regulācijas slēdzes. Šajā gadījumā Milwaukee 12 voltu jaunajam fuel figūrzāģim ir 4 pozīcijas. Instrumenta priekšpusē ir slēdzes, ar kuru jūs ieslēdzat vai izslēdzat apgaismojumu, kā arī ir slēdzes, ar kuru palīdzību attaisot jūs
varat nomainīt vai izņemt zāģa asmeni. Šeit uz galvas ir ātruma regulācijas slēdzis. Un otrā pusē mēs redzam šādu slēdzi ar simbolu, tā kā vējš vai arī nobluķēts. Un kā viņu pareizi lieto. Tajā brīdī, kad jūs strādājat ar putekssūcēju, jums ir jābūt uzliktam šim te stikliņam priekšpusē. Jā, un ieslēgts šis režīms. Respektīvi, tādējādi jūs visas skaidas, nekur šeit īpaši praktiski ārā nekas nelido, visas tiek sūktas caur šo te pēdu uz putekļu sūcēju. Bet, ja jūs strādājat bez putekļu sūcēju, un lai zāģēšanas procesā šeit priekšpusē skaidrs nekrātos un netraucētu jums ērti zāģēt pa atzīmēto līniju, jūs ieslēdzat režīmu, un instruments jau izmanto savu dzinēja dzēsēšanas gaisu, restību pa šeien viņš velk viņu iekšā, dzēsē dzinēju, un pa šeien viņš viņu izpūš ārā, un tādējādi jums ir ērti zāģēt pa līniju, un skaidrs tiek nopūstas. Un kas ir ļoti svarīgi, ja jūs zāģējat bez putekssūcēja, izmantojot šo te skaidrs nopūšanas režīmu, tad jums ir šis stikliņš jānoņem nost. Ja mēs runājam tieši par jaunošu M12 FJS figūrzāģi, tad viņš ir pieejams tikai šādā roktura formā. D formas roktura šobrīd nav. Nu ko, no teorijas nedaudz prakse. Pazāģēsim. Milwaukee Fuel 12 voltu figūrzāģis un jaunais 12 voltu high output akumulators. Jāsaka gan, ka tikai 2 ampēras, bet paskatīsimies, kā viņš zāģē. Zāģēšanai izmantošu šādu universālu Milwaukee asmenīti. Esmu paņēmis šeit pamatā tos materiālus, kurus varētu izmantot ikdienas zāģēšanai tieši ar šo figūrzāģi meistari. Man ir 15 mm saplāksnis, 18 mm skaideni, 19 mm MDF slaminēts un 38 mm skaidenes galda virsma. Nofiksēsim zāģējamo materiālu. Mēs varētu šeit ielikt vienu otopiem. Ieslēgsim pendeli uz 2. Patīk, kā viņš tā uzreiz žuk, un ātri apstājās. Absolūti neizjūta nekādu pretestību, nekādu slodzi. 19 mm MDF, maksimālais ātrums. Saplāksnis. Jāsaka, ka ņipras mazulīts. Nu un visu beidzot 38 mm galda virsma. Otrais režīms svārstam, lai braucam. Veselu puzli izzāģēju. 38 mm skaidenes virsma. Ņiprums ir, bet attiecīgi precizitāte nav tik augsta. Bet ņemam draugi vērā faktu, ka figūrzāģis nav precīzai zāģēšanai. Un tā figūrzāģi noliec pie šādas te konfigurācijas, kā es te esmu izzāģējis, ja? 38 mm. Nu, draugi, es teikšu tā, nu, te piemēram ir nulle, te pieliekot ir varbūt 1 mm, jā, šeit pieliekot, nu, te ir kaut kādi 2 mm, teiksim, tā noliece.
kas, manuprāt, priekš vispār šādas klases instrumentiem un zāģējot šādas te figūras, ir ļoti pat pieļaujams. Tā kā instruments parāda sevi no ļoti labas puses, paņēma oša dēli, sauskaltītē bijis ne vairāk, ne mazāk, 57 mm. Atstājam tos pašus parametrus, svārsts uz 2, uzliku bišķi garāku asmeni, varētu būt, ka varbūt nav tas pirmais svaigums. Mēģinam! Kā redzējāt, diezgan mierīgi. Protams, nevarētu teikt, ka viņš slodzi nejuta. Tomēr materiāls ar lielu blīvumu. Jautājums, vai šāds materiāls būtu jāzāģē ar šādu instrumentu? Es teiktu, ka nē. Bet ražotājs ir norādījis, ka līdz 70 mm. Iespējams, ka jums dzīvē var gadīties kādas situācijas, ka varbūt kādreiz kaut kur sanāk tā, ka jānozāģē un vienīgais, kas par roku ir šis instruments, jūs to varat izdarīt. Bet, jebkurā gadījumā, ja jūs vēlaties, lai instruments jums kalpotu ilgi, es šādus materiālus, šādu biezumu noteikti ar viņu zāģēt neieteiktu. Un tagad uzfilmēšu jums darbības principu, kā strādā šī poga. Ar režīmu, kad viņš nopūš skaidrs zāģēšanas procesā, un ar šo te režīmu, kad viņš sūc caur putekssūcēju. Un šādiem mērķiem vislabāk nodar melns MDFs. Atslēgta ir putekļu nopūšana un maksimālais ātrums. Un tagad ieslēgsim putekļu nopūšanas režīmu. Nu un tagad parādīšu, kā darbojas šis auto režīms. Uzslēgšu uz A burtiņu. Sākam zaģēt. Vispirms ieslēdzu pašu instrumentu. Jūtat, ir viena apgrieziena. Tikko zāģa asmenis pieskārsies materiālam, viņš pārslēgsies uz citiem apgriezieniem. Mēram tā. Paldies, ka noskatījāties šo video līdz galam. Ja jums patika, liekat laiku un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!